Labdien! Mani sauc Ins Dimiņš, es esmu Point Transaction sistēmas pārdošanas vadītājs, un vēlos jums šodien pastāstīt par elektroniskā maksājuma kašu terminālu risinājumiem. Point veids pilna spektra servisa, terminālu tirzniecību, nomu, to pilnīgu apkalpošanu un remontu. Point piedāvā risinājumus ar kuru tirgotāja vajadzībām, tirzniecības specifikai, gan no termināļu veida, gan komunikāciju viedokļa. Piedāvāto terminālu klāsts ir liels un tie sadalās četrās kategorijās – stacionāri, mobili, integrējami ar kasi un pašapkalpošanās. Ar lepnumu vēlos jums prezentēt pasaules līderu Verifone jaunās paudzes risinājumus. Galvenā šo termināļu atšķirība tieši šobrīd ir ar jaudīgāko procesoru industrijā, kas nodrošina ātrāko maksājumu apstrādi, līdz ar to ļauj tirgotājiem apkalpot ātrāk pircēju. Sekojot jaunākajiem nozares tendencēm, tie jau ir aprīkoti ar bezkontaktu maksājumu funkciju. Ir pieejami stacionārie postterminālī, gan ar telefonu un internetu līnijas iezvanu, gan arī ar mobilajiem sakariem. Kādu postterminālu izvēlēties? Tas atkarīgs no tirzniecības veida, tirzniecības vietas specifikas, un pieejamā sakaru pieslēguma veida, kāda ir iespējama nodrošināt jūsu tirzniecības vietā. Stacionārie termināli. Lielas pircēja plūsmas apkalpošanai ieteicams 520. Savienojumā ar 805. Terminālu vai 820. Pinijotas ierīce, kas ir savienota ar kasi. Ideāls modelis mazam veikalam vai mazam transakciju daudzumam ir veiks 520. Uz grozām statīvu. Paredzēts maksājumu karšu priekšapmaksas, lojalitātes un dāvanu karšu pieņemšanai. Personīgākai pircēju apkalpošanai var izmantot Verifone VX 820 duets. Pateicoties elastīgam kabelim, terminālu no bāzes var pasniegt līdz 1 metram. Mobilajam postterminālim ir mobilo sakaru pieslēguma. VX 675 pasaulē iespējams mazākā bezmaksājuma ierīce. Lieliski piemērots, lai darbotos kustīgā vidē, piemēram, restorāni, viesmīlība, piegāde, izbraukuma tirzniecība un citur. Šim modelim ir pieejami GPRS komunikāciju nodrošinājums. VX 680 ir mobilais termināls ar lielu ekrānu, grafisku saskarsni. Ar šo terminālu ir iespējams pārvietoties telpā un ārpus tās. Galvenā priekšrocība ir iespēja norēķināties pieejot pie klienta.